Startiet, jau tādā gala. Rāms 2. Jau! Krējums jau sāk. Tā, rosā from bija ziv... Lalands skaidrs. Oh, bet no zivs fieldu izlidoja. Es tagad nesīšu džeku. Mums tagad fonā nav tie divi čaļi uz soliņu. Ir? Ir, grozi kameru. Čista! Lalan, tu jau saprati, ka tev tagad es esmu tavs draugs! Bum, kaut kur LR attaizlidē. Nu nē! Jā, zivī! Jā, nē! Jā, zivī! Jā, tu izteikti vietām esmu samainījušies. Kā es grozties? Es negrozies! Būs jau labais! Viņš skatās, ka šis bum. Jā, man rāks zivs piespēlēs, tu tikšu krājumu. Skiem pakaļ! Zivs izcita, zivs izcita! Ā, zivs man ir blakus, tu mēs Lolands. Kāpēc tu Lolands ir bumbu ārā no laukuma? Kam tas ir izdevīgi? Tad tu man uzskrēji virsu, es gribēju krējumu mums izcita. Ak, tā, jā. Ā, davai, močējam virsu krējumu, pasties, viņš kaut kāds... ...pripašu krējumu atvars. Es nevaru pat stāvēt uz vietas. Ejt jūs galīgi. Maitis tādi. Nu, nopietni, 3 punkti. Bļaķi. Krējums jau kaut kas baigi nesenāk. Ejt jūs galīgi. Kas tieši? Bērnībā lika skaidri. Ar galvu, jāķer. Ne jau manā laukumā promēj. Krējums ir nāvakas. Es aiziešu reku pagrūstīties. Nu, nedīrs. Nu, cīvs laukumu. Nu, bet kad tev neši tik rādi? Fuck off! Not fair! Nu, pat nepieskarās laukumam. Čits. Nu, kā tā? Nu, nopietni, es taču nebiju... Galvi, nav jāņem. Nu, re, kā Lolands uzreiz. Ai, netīšām pieskārā divreiz. Nav godīgs. Man kaut kāds sākās gladzinieks. Ane bērnībā neņēma. Jo krējumi neraustās nekādā gadījumā tā. Nē, viss bija labi. Nē, viss labi. Arī tā kā es gludu. Man bērnībā viņš neņēma kvadrātu spēlē, tāpēc tik sūdīgs esmu. Man nedodējās. Tā viss ir labi. Nē, nu labi pieņemt. Kaut arī man bija bumba, bet man ņēma nost. Nu, yes. Fuck off. Nu, nopietnes viņi sit iekšā, leņķis nebija viens tāds. Yes. Ciņam tā patikā viena punkta iedā, tu biji tikai homa. Jau pasies Lolandam paikas. Grūstās. Viņš arī tāds ļoti klusas skriet. Viņš koncentrējās. Jā. Tā kaustiņas noņēmis. Spēka cīļa. Krējumam gan nav kur spēku likt, obviously. Nē, nē! Laikam viss jāatliek maziņš FPS, lai ar roku visai. Īsts futbolists. Oi. Ai, ar abām kājām iespēja, jo? Nu, nē! Jums ir tās kājas abas divas ir vienā vietā, uzreiz doubles, touch twice. Kāpēc tikai viena, es nespēju? Tāpēc, ka viņš pats pieskārās? Tāpēc, ka pret zemiem stāv. Ā. Galva to vēl. Jēzus pārda bombi. Es par ātru pieskaros. Jēzus pārda, es par ātru pieskaros. Labi, skrējies. Ai, vārgi. Jā, paiks jāpiezuma druska. Kam tev jāzvana? Tev nav draugu tāpat. Jāpiezumu. Ā, man liekas teic jāpiezumu. Es domāju, nu kam tu tagad zvanīsi? Nē, man ir trīs virtuālai draugi. Ja vienīgi savai māsai. Ja man ir trīs virtuālai draugi, tie paši šeit un tie paši rolas apzīmēs. Jā, pie tam visi zilās ūziņās. Juhu! Jau, zivs man panācis ir malacis. High five! Nu, not sure. Pagad, Džīvs arī tuvojas. Viņa Lolanda vienādi. Yes! Nu, nedīrs. Jēzus
Leopardā bombī. Opiet, nu uzreiz! Es eju projām, fuck you, Džeki. Es eju mājās. Man nelaiž iekšā. Es izgāju no mapas, nē. Es izskītu no mapas! Skaties, tri, jau blum. Fuck this shit, ML. Labi. Vienu? Jā.